Un vēl par citiem notikumiem. Latvijas muzeju dienas ietvaros, godinot nozares speciālistus, no jau 13. Reizi ir pasniegta Latvijas muzeju biedrības gada balva. Un šogad galveno balvu saņēma Eduarda Vēdenbalma muzejs Kalāči par ekspozīciju Vairāk gaismas, kurā līdztekus stāstam par dzejnieku uzmanību pievērsta jauniešu mentālās veselības jautājumiem. Ekspozīcijas komandā apvienojušies nevien muzeja darbinieki, bet arī dažādu jomu speciālisti, tostarp arī psihoterapeits un sociologs. Mēs esam ļoti mazs muzejs, kas ļoti dzīvīgi strādā, bet redzot, ka nominantu vidū ir lielie muzeja, lielie projekti. Protams, ka mēs līdz galam nezinājām, kurš būs uzvarētājs un ļoti, ļoti novērtējam žūrijas augsto novērtējumu. Pašā ekspozīcijā ir iespējams atklāt, skatīties, lasīt un arī nedaudz piedāvāt savu saturu. Bet, protams, ka ekspozīcija papildina arī izglītības programma, vadītas ekskursijas, meistarklases. Muzejs Kalāči ļoti uzskatāmi parādīja kā par mantojumu, par tām vērtībām, kas glabājas muzejā, kas stāsta par vēsturi un ir radītas tejus vairāk kā 100 gadu atpakaļ, mēs varam runāt diezgan mūsdienīgā valodā. Turklāt uzrunājot ne tikai ierasto sabiedrības daļu, kas ir ierastie muzeja apmeklētāji, bet runāt arī ar jauniešiem. Ar šo te mērķu auditoriju, kuriem šodien ir ļoti daudz aktuālu savu problēmu, mentālā veselība, labsajūta, labbūtība. Savukārt nominācijā pamanīts balva pasniegta muzejam Neredzamā pasaule, kura ekspozīcija atrodas pilnīgā tumsā, tādējādi apmeklētājiem ļaujot piedzīvot to, ko neredzīgs cilvēks piedzīvo katru dienu. Balva par mūža ieguldījumu pasniegta Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktorei Mārai Lācai un 20 muzejnieki, kuri nozarē strādā jau 25 gadus, saņēma arī Kultūras ministrijas atzinības rakstus.